Kopš 1922. Gada 7. novembra, kad uz pirmo sēdi pulcējās Saeima un stājās spēkā Satversme, ir pagājusi vēsturisku notikumu piepildīta 100 gadi. Šodien Saeimā svinīgi tika atvērta Gunāra Kusiņa grāmata par Latvijas parlamentārismu 100 gadi. Pēc neatkarības atgūšanas Saeima pilnā mērā atjaunoja Satversmi un atgriezās pie parlamentārisma tradīcijām. Izdevums Latvijas parlamentārisma apskats parāda parlamenta tradīcijas no pirmsākumiem līdz mūsdienām. Grāmatas autors ir Satversmes tiesas tiesnesis, bijušais ilgadējais Saeimas juridiskā biroja vadītājs Gunārs Kusiņš. Kopš Latvijas parlamentārisms iedibinājās Latvijā, ir notikuši ļoti daudzi pavērsieni. Un man šķiet, ka ir ļoti, ļoti vērtīgi papildināt šo atziņu krājumu, dokumentēt to, un grāmata ir veidota kā secīgs pārskats, sākot no Latvijas parlamentārismu pirmsākumiem līdz pat mūsdienām. Latvijas parlamentārisma apskats, otrais papildinātais izdevums iznācis latviešu un angļu valodā.